Čau visiem! Sveicieni no tālās Jaunzēlandes. Atrodos pie Tasmānu jūras, un šeit ir izveidojusies ļoti skaista diena. Pēc nakts, kad pūta visi iespējamie vēji un lija visi iespējamie lieti, šodien diena ir atalgojusies tiešām skaista. Sveicu visiem Ziemassvētkos! Ziemassvētki jau ir pavisam tuvu. Man tie ir vasaras vidū, gandrīz kā jāņi. Šeit ir ļoti skaisti. Es redzēju, kad pirms mirkļa lidoja, šobrīd neredzu, bet pirms mirkļa lidoja skaisti, lieli, krāsaini tauriņi. Un tad es atcerējos bērnību, ka bija tāds ticējums, ka kādu pirmo taurinīti ieraudzīs kādā krāsā, tāda būs vasara. Un es parasti ieraudzīju raibu vai dzeltenu. Un raibs nozīmēja, ka būs raiba vasara, savukārt dzeltenis nozīmēja, ka būs viltīga vasara. Un, protams, ka nevienam negribējās viltīgu vasaru. Raibu arī droši vien, ka nē. Un es vienmēr gribēju, ļoti cerēju ieraudzīt pirmo baltu. Un tad vienu gadu man tiešām, kur ir skaists taurinietis liels. Un vienu gadu man tiešām izdevās ieraudzīt baltu, bet vasara nebija tik laba. Un tad šogad es atkal pa ilgiem laikiem pirmo taurinīti ieraudzīju, tas bija Austrālijā, nevis Jaunzēlandē. Tieši raibu. Un tad es sapratu, ka tās ir vislabākās vasaras. Raiba vasara nozīmē pilnu ar piedzīvojumiem. Un tāpēc arī es jums novēlu skaistu gadu ar skaistiem brīžiem. Un atcerieties to, ka reizēm sāpīgie brīži mūs norūda. Ar to tad es arī bez tiem mēs nevarētu saprast, ko nozīmē tāda īsta laime. Tāpēc arī es novēlu jums raibu un skaistu vasaru. Tā. Kad tā pienāks jūsu zemeslodes pusē.